Re, viss ēters ir te! Siguldas jaunās jeb rakstnieku pils dārs un senās pils apkārtne pārvērtusies brīnumzemē. Pirmo reizi uz Latviju no Pokrojas mužas Lietuvā atvests Lielo gaismas laternu festivāls, kuram šogad izvēlēta tēma no Luisa Kerola grāmatas Alisa brīnumzemē. Pokrojas mūža. Pakrojas mūža atrodas Zemgalē. Tās īpašnieki bija fon Ropu dzimta, kuriem Zemgalē bija ap 20 piļu. Mēs tagad tur saimniekojot un pētot vēsturi atradām viņa pierakstos, ka viņš ir braucis uz Ķīnu. Barons fon Rops rakstīja, ka sagaidīs jauno gadu Zigongā, un tur bijušas interesantas gaismas figūras. Ļoti liela lukturi, un viņš rakstīja, ka ir sapnis atvest tādus uz Lietuvu. Festivāla laikā apskatāmi vairāk nekā 300 gaismas objekti, katrs no tiem unikāls rokudarbs. Pirms 3000 gadiem tos taisīja no bambusa, apvilka ar zīdu un iekšā ievietoja sveces. Protams, 20. un 21. Gadsimtā viss ir mainījies un karkas tiek taisīts no metāla, kas apvilks ar zīdu, bet iekšpusē atrodas lampiņas. Šim festivālam izmantoti 5000 metru zīde un 400 000 lampiņu. Bērnībā mums nebija šādas gaismas festivāla iespējas lasot šīs festivāla vadmotīvu gaismu pasaku par Alisi brīnumzemē. Nevar iedomāties, ka kaut kas tāds var tapt izgaismotā veidā. Un tāpēc es domāju, ka tie lielie pārsteigumi būs mūsu mazajiem ģimenes locekļiem, kuri šo pasaku lasa šodien. Un mums jau, kas reiz to pasaki lasījuši, domāju, arī būs interesanti atcerēties tos tēlus, atcerēties tās radības un viss, kas šajā pasakā ir. Un es domāju, ka būs iespēja atcerēties varbūt kādam kādu īpašu citātu no šīs pasakas. Sniegotajā gaismas brīnumzemē aug arī dažādi ziedi. Gan rozes, gan milzu pienenes. Aneta Lesīte, Zigur Cēcēns, Latvijas televīzija.